Ieejot Kuldīgas Svētās Trīsvienības Romas katoļu baznīcā, pavērs neierasts skats. Jaunieši darbojas salīkuši pie datoriem, kāds pārvieto gaismas, kāds fotografē. Te plecu pie pleca strādā Latvijas un Vācijas studenti, lai pētītu dažādu koka detaļu stāvokli. Programmas Erasmus ietveros, tā ir Eiropas Savienības tāda atbalsta programma studenta apmaiņai, lai studenti Eiropas robežās var braukt viens pie otra, gūt pieredzi, mācīties un apmainīties gan ar tehnoloģijām, gan arī tāda sadarbība veids turpinātos. Projekta vadošā valsts ir Vācija, arī tā devus finansējumu projektam. Baznīca būvēta 1640. Gadā un ļoti daudzas koku skulptūras rotājumi te ir vairākus gadsimtus. Lieki piebilst, ka tiem skādējas ne tikai laika zobs, bet arī ķirmi. Pirms 3 gadiem tie ar modernām tehnoloģijām iznīdēti, bet pastrādātie posta darbi palikuši. Baznīca ir ļoti cietusi no ķirmiem. Tie ir sabojājuši daudz koku skulptūru, piemēram, altāra daļas, ērģeles. Tagad mēs pētām, kuriem objektiem ir nepieciešama stiprināšana. Lai to izdarītu, lietojam dažādu veidu mūsdienīgas tehnoloģijas. Mēs mēģinām veidot digitālu apstākļu kartēšanu. Baznīcā Hildesheim savskolas profesora von der Golca vadībā strādā 4 Latvijas studenti no Rīgas celtniecības koledžas un 9 no Vācijas. Šis baznīcā ir liels projekts, un mums ir cilvēki, kas nekad nav strādājuši baznīcā. Tas ir ļoti labi, ka varam darboties pie tik liela objekta, nevis, piemēram, vienas gleznas vai skulptūras. Man patīk, ka te ir iespēja vienlaicīgi strādāt ar vairākiem materiāliem. Šī baznīca ir īpaši. Mēs te jūtamies kā pionieri, visu pētot un atklājot, te ir daudz ko redzēt. Is it above the rim or below? Below. Pieredzi gan tik tuvu baznīcas lietām visām tām nesmu un tīri interesanti man un arī ar ārzemniekiem strādāt kopā un visas tās viņu tehnoloģijas un tas arī pavar plašāku redzesloku. Ir domas arī, kad varētu turpināt mācības arī ārzemēs un iepazīstam, uzzinam visu, ko, kas un kā tur notiek. Pētnieku uzmanības lokā ir altāra kancels un ērģeļu prospekta koka detaļas. Šos visus kogriezumus mēs atradām kastēs saliktus, sapakotus, pa daļām viņi bija sajaukti. Var redzēt, ka viņiem ir numurācija, tā bija saglabājusies, no iepriekš, kad ir noņemta nost. Un tad mēs viņus nofotografējām, atradām īstās vietas, mēģinām atrast, kurā vietā tas ir saglabājies pēc šīs vecās bildes. Un tad mēs pastīsimies, novērtēsim zudumus, cik viņi ir lieli, no tā varēs tālāk domāt, kāda restaurācija viņiem ir nepieciešama. Baznīcā pētnieki strādāja nedēļu, apkopojot iegūtos datus, tiks izstrādāti priekšlikumi altāra kancels un ērģeļu prospekta koka detaļu konservācijai un restaurācijai. Ieva Benepeldalans, Peršavits, Skrundas televīzija.